Tāda prakse, kad pilsētas ielās uzstāda urnas, kas paredzētas dzīvnieku ekskrementiem, Eiropā nav nekāds jaunums. Ventspils par šādu praksi sāk domāt pagājušajā gadā. 16 spilgtas kastes ir uzstādītas pilsētas kreisajā krastā un 6 pārventā. Pirms dot komandu izgatavot tieši šādas kastes, pilsētas komunālie dienesti izskatīja vairākus urnu variantus. Izanalizēja un apskatījām dabā, kā viņas izskatās, jo viens ir, kas skatās bildēs un katalogos, ja, bet nu, nav īsti skaidri tā praktiskā pielietošana. Ja. Urnas ir aprīkotas ar plastikas maisiņiem un uz katras no tām ir uzzīmēta instrukcija, kā rīkoties. Katrā kastē ievietoti 50 šādi maisiņi. Urnas apkalpojas ļoti vienkārši, speciāli atslēdziņi tiek atslēgts urnu vāks un ir izņemama ārā. Kaste, ja, kurā savukārt attiecīgi ir iekšā, nu, tas, kas ir atstāts. Ja. Daudzus uztrauc praktisks jautājums. Cik bieži tādus krājumus izvedīs, vai tie nesmirdēs pilsētas parkos un nepulcēs mušas un kukaiņus? Mums ir noslēgts līgumiņš ar vienu firmu, kur faktiski cilvēks katru dienu viņus apseko. Suņu saimnieki Ventspilē esot apzinīgi ļaudis. Labprātais sava dzīvnieka savāca. Dzīvnieki guļējot, Te arī bērni staigā, kuram tad patīk, ka bērni atnāk nosmērējušies. Nenoliedzami, tas ir šīks pārsteigums. Mums ir ļoti ērti, tagad jau ar skatu meklējam spilgto kastīti. Iet ārā no mājas bez maisiņiem kabatā, suņi saimnieki nemēdz. Tomēr urnas palīdz situācijās, ja šādu celofānu kulīšu nav. Ir vēl viens pluss. Mājās jāmeklē bija maisiņš, kur to likt arī bija jādomā. Te var mierīgi izmest savu maisiņu. Ir cerība, ka suņa ekskrementa urnes ar laiku kļūst pierasta lieta arī tiem, kas tās šobrīd posta. Bet suņa īpašnieki par šādu aprīkojumu ir sajūsmā. Mēs visi priecīgi esam, ka pagalmā mums stāv tāda kastīte. Vispirms tas visus suņu turētājus disciplinē. Pirms tam varēja atrunāties, ka nezin, kur likt, bet te ir maisiņš un kastīte. Viens pēc otra sāk lietot. Mums rajonā suņu ir daudz un urnas ir ērtās vietās. Urnas pilsētā ir izvietotas tā, ka vairāk pielāgots ierastajiem pastaigu maršrutiem. Urnas pildās un dotajā brīdī izvēlētās vietas it kā sev arī attaisno. Ka tās ir pareizi izvēlētas. 22 urnas nav maz, tomēr pilsētā vēl esot vietas, kur tādas vajadzētu. Skatīsimies pēc apstākļiem, ja nepieciešamības gadījumā, ir jau arī ieplānot līdzekļu nākamā gada budžetā, un nepieciešamības gadījumā uzstādīsim vēl šādas. Ventspils pilsētas noteikumi paredz, ka dzīvnieku īpašniekiem jārūpējas, lai viņu dzīvnieki nepiesārņo ar pilsētas teritoriju, un šāda labiekārtošana atvieglo šīs rūpes. Jūlija Kustenko, Gonda Pūrniecīna, Žudziņš, Kurzemes televīzija.